Es ar lielu prieku dodu vārdu tagad valsts izglītības satura centra vadītājai Līgai Leiņai. Nu, attiecīgi viņi tad par šī centra aktualitātēm. Ja? Leiņas kundze, lūdzu. Labdien arī kolēģi visā Latvijā un paldies Jūri arī par jūsu klātbūtni šajā improvizētajā studijā. Es domāju, tā televīzijas pieredze noteikti mums visus iedrošina un mums nodara, jo tie arī šie apstākļi šādi uzrunāt jūs šogad, protams, ir atšķirīgi no tiem, kā tas ir ieras citkārt. Tik tiešām savā uzrunā īsi iepazīstināšu jūs ar jaunā mācību gada aktualitātēm. Jūs redzat, kādām tēmām pirmkārt piešķirs uzmanību. Šogad mēs atkal no jauna mācīsim un mācīsimies, ņemot par pamatu jau ierasto praksi un iegūto pieredzi iepriekšējā mācību gadā. Bet paturot prātā to, ka kopīgi visiem jāspēj pielāgoties tam lietu kopumam, kas šogad būs citādāks. Skolēniem būs jāmācās pielāgoties, mācīties atkal klātienē un no jauna attīstīt savas sociālās iemaņas, lai nepieciešamo zināšanu un prasmu apguve kļūtu par prioritāti mācību procesā, neaizmirstot par personīgo labsajūtu, bez kuras pilnvērtīgs mācību process nav iedomājams. Nozīmīgi, ka turpinām stiprināt jau attālināto mācību laikā iegūto pieredzi savstarpējai sadarbībai skolu kolektīvā, jo adaptācijai būs nepieciešams krietni ilgāks laiks nekā līdz šim. Kā arī kopīgi diagnosticējot un izprotot situāciju katrā klasē, varam daudz mērtiecīgāk izvēlēties sasniedzamos rezultātus, plānot mācību procesa norisi un nepieciešamo atbalstu. Skolēniem šogad būs iespēja atgriezties klātienē, tāpēc pieaugušajiem, pedagogiem, skolu atbalsta personālam, skolu vadītājiem jārod kompromiss starp visu to, kas apgūstams, un skolēna individuālām spējām un iespējām. Būtiski pievērst uzmanību kopējai slodzei, veidojot mācību procesu tā, lai sadrumstalotību mācību priekšmetu ietvaros būtu pēc iespējas mazāka. Savā ziņā balstīties uz principu – mazāks skolēnu skaits, mācību stundu bloki, mazāks saskares punktu ar dažādiem cilvēkiem. Šajā mācību gadā vēl vairāk iezīmēsies ikviena bērna, jaunieša un pedagoga digitālā pratība, kas kā caurvīja prasmi kopums ir ļoti nozīmīga pilnveidotā mācību satura daļa un laikmeta iezīme mūsdienīgā izglītībā. Mērtiecīgi jāturpina attīstīt un jānostiprina tās digitālās prasmes un risinājumi, kas palīdz un atbalsta skolēnu un skolotāju mācību procesā. Visbeidzot, pacietīga un skaidra komunikācija par paveicamo visām iesaistītajām pusēm mazinās pārdzīvojumus, pārpratumus un stiprinās savstarpējo uzticību. Šodien jūsu uzmanībai piedāvājam kopsavilkumu par būtiskākajām norisēm un akcentiem tieši no vispārējās izglītības skatu punkta. Savukārt padziļināti par profesionālo izglītību tiksimies ar skolu kolēģiem 24. augusta plānotajā pasākumā. Šajā mācību gadā secīgi un pēctecīgi turpinās pārēju uz jauno mācību standartu. Nozīmīgs darbs ir ieguldīts, veidojot un attīstot atbalsta pasākumu kopumu, par ko nedaudz vēlāk dzirdēsiet plašāk izklāst no maniem kolēģiem. Varbūt viens papildu akcents no manas puses atsaucoties uz šī brīža aktualitāti ir sociāli-emocionālās mācīšanās nodarbību plāni no 1. Līdz pat 12. Klasē. Vēlos īpaši atzīmēt arī mūsu kopīgo darbu pašvaldību līmenī, pilnveidojot un attīstīt mācību jomu koordinātoru un mācīšanās konsultantu darbu. Mūsuprāt, šis ir būtisks priekšnoteikums skolu profesionālu atbalsta efektīvai darbībai, un šo sadarbību turpināsim arī šogad. Savukārt līdz ar izstrādāto izglītojamo speciālo vajadzību izvērtēšanas metodiku pirmskolas izglītības iestādēm, ar šo mācību gadu uzsākam virzību uz agrīnas speciālo vajadzību izvērtēšanas sistēmas izveidi. Tagad ieskats plānotajos valsts pārbaudību norisēs. Vēlos atgādināt, ka arī šajā mācību gadā tiek saglabāti tie paši eksāmeni par vispārējās vidējās izglītības iegūšanu šī posma noslēgumā, kādi tie bija iepriekšējā mācību gadā. Proti, būs trīs obligāti eksāmeni, bet izvēles eksāmenis nebūs obligāts. Eksāmenu programmas tiks veidotas, sekojot līdz Covid ietekmei,
Un arī šogad turpināsim savu uzsākto informēšanas praksi par darbu, programmām un norisi. Vienlaikus, īstenojot jauno standartu, šogad notiek pāreja uz jaunu pieeju pārbaudījumu norisē. Mans kolēģis Pāvils Pestovs no skola 2030 jums detalizētāk pastāstīs par to. Aizvadītajā mācību gadā esam centušies skaidrot un veicināt izpratni par diagnostikas darbu norises mērķi, īpaši akcentējot, ka atbalsts skolēnam ir daudz produktīvāks pēc darba izpildes un analīzes nekā tā izpildes laikā. To turpināsim darīt arī šogad. Pāvils savā prezentācijā raksturos diagnosticējošo darbu lomu, ieviešot pilnveidoto mācību saturu un iepazīstinās jūs ar sagatavoto darbu klāstu. Es savukārt vēršu jūsu uzmanību, ka 10. septembrī Valsts izglītības satura centrs Valsts pārbaudes informācijas sistēmā publiskos diagnosticējošos darbus 10. Klašu skolēniem vidusskolās un 1. Kursu audzekņiem profesionālās izglītības iestādēs – latviešu valodā, matemātikā un angļu valodā. Tie būs brīvi pieejami skolām, to norise nav obligāta, un tai nav viens konkrēts norises laiks. Tā ir iespēja mācību priekšmetu skolotājiem pēc saviem ieskatiem tos izmantot līdztekus jau ierastajai diagnostikas praksē. Mācību gadu ietvaros plānotas arī mācību priekšmetu olimpiādes un zinātniski pētnieciskā darba norises. Esam ļoti gandarīti par to interesi, dalību un rezultātiem, kas neskatoties uz pandēmijas apstākļiem ir saglabājusies nemainīgi augsta. Tāpēc jums informācijai būtiskākie akcenti. Vēlos vērst uzmanību, ka novada olimpiāžu posmi primāri tiks īstenoti pāraudzītā tiešsaistē no dalībnieku skolām. Valsts posms norisināsies klātienē, ievērojot valstī noteiktos COVID-19 ierobežojumus un epidemioloģiskās prasības. Savukārt skolēniem un pārstāvjiem dalībai klātienes pasākumos nepieciešams sadarbspējīgs COVID-19 certifikāts. Jau iepriekš akcentējām, ka zināšanu un prasmi nostiprināšanai šajos apstākļos ir vajadzīgs savs laiks un atbalsts. Tamdēļ turpmākos divus mācību gadus joprojām būs pieejams struktūra fonda finansējums 8 miljonu eiro apjomā individuālo kompetenču attīstībai. Jums atgādinājums šeit piedāvāts visu darbību uzskaitījums. Jo kopējās tendences pasaulē, zinām, ka pandēmijas laiks skaidri iezīmējas. Īpašu uzmanību jāvelta skolēniem ar zemiem sasniegumiem, jo Covid ietekmē viņu situāciju pasliktinās. Tāpēc vēlos akcentēt tieši pedagogu palīgu un mācīšanās grupu atbalsta iespējas. Nākamnedēļ novada atbildīgiem darbiniekiem plānotas konsultācijas un informatīvie pasākumi par šīm iespējām. Šobrīd svarīgi ir uzsākt mācību gadu, atsākt mācības klātienē un tad secīgi apzinot situāciju savā novadā un skolās jau plānot atbalsta darbības. Arī novadu kolēģiem, kuri pēc administratīvas teritoriālās reformas vēl pārskata un pārveido savu pieju, kā arī apzina situāciju, tiks sniegts nepieciešamais atbalsts un laiks savu pieteikumu sagatavošanai. Šajā gadā līdz pat 30. oktobrim piedzīvojam atšķirīgas skolu jaunatnes dziesmu un deju norises. Šī UNESCO nemateriālā kultūras mantojuma sarakstā iekļautā tradīcija piedzīvo savu radošo transformāciju. Tomēr tā aizvien turpinās kalpot kā liecība par šo laiku, kā pieredze un kā atziņa, ka mūsu šī brīža piedzīvotājs un spēja saglabāt šo gadu desmitiem kopto tradīciju ir nozīmīgs ieguvums nākamajām paaudzēm. Digitālā formāta liecības būs pieejamas svētku mājaslapā nāc gavilēt un tiks nodotas arī Mežaparka lielajā estrādē topošajai dziesmu un deju svētku ekspozīcijai. Latvijas televīzija savukārt septembrī atspoguļos šīs norises. Speciālajā izglītībā arī šajā mācību gadā turpināsim jau uzsākto zināšanu un pieredzes apmaiņas praksi. Iesāksim ar mācību sniegumu vērtēšanu speciālās izglītības programmās jau 26. augustā, ņemot vērā sagatavotos grozījumus pamatizglītības standartā. Septembra nogalē pievērsīsimies sadarbībai izglītības iestādē.
Šajā jomā bieži ir problēmas, skolu kolēģi viens otru nav sapratuši, vecāki un skolotāji viens otru pārpratuši. Tāpēc ceram uz klausītāju interesi un daudziem jautājumiem Terzētavā. Vēlāk rudenī tiešsaistes seminārā runāsim arī par jauno speciālo vajadzību izvērtēšanas metodiku pirmsskolas izglītības iestādēm. Dosim iespēju pirmsskolu pārstāvjiem dalīties pieredzē, kā gāja pirmo reizi veicot šo darbu. Tā kā šobrīd liela uzmanība ir pievērsta bērniem ar autiskā spektra traucējumiem, mūsuprāt būtu liederīga pieredzes apmaiņa arī par atbalstu šiem skolēniem. Plānots arī tiešsaistes seminārs pašvaldību pedagoģiski medicīnisko komisiju pārstāvjiem. Visa mācību gada garumā runāsim par aktuāliem jautājumiem, atbalsta pasākumi, individuālie izglītības programmas apguves plāni, speciālā vajadzība noteikšana un citi. Līdztekus šīm norisēm vairāk augstskolu zinātnieki ir sagatavojuši projektu pirmsskolas vecuma bērnu attīstības skrīninga metodas izstrāde, standartizācija un ieviešana ģimenes ārstu praksēs un pirmsskolas mācību iestādēs. Augustā sāk darbu arī starp institūciju darba grupa, lai kopīgi izveidotu, zinātniski pamatotu, speciālo vajadzību izvērtēšanas metodiku 1,5 līdz 6 gadus veciem bērniem. Darba procesā arī mēs, kā sadarbības partneri, informēsim jūs par jaunās metodikas tapšanas gaitu. Godātie kolēģi, lai mums visiem kopā sokas un izdodas tās ieceras, ko esam ieplānojuši jau tagad, lai apņēmība un spēks turpināt un gandarījums par paveikto. Paldies par uzmanību šodien un es aicinu jūs sekot līdzi Valsts izglītības satura centra aktualitātēm, mājaslapās, sociālos tīklos un mūsu organizētos pasākumos. Paldies! Leiņš kundze, paldies jums liels, īs un kodolīgi. Jautājums, es skatos, kādi te birst šobrīd jautājumi. Viens ir atnācis jums adresēts sakojoši, vai būs un kādas ir gaidāmas izmaiņas pedagoģiski medicīnisko komisiju darbā pēc 1. septembra? Jā, pēc 1. septembra plānotās izmaiņas bija sagaidāmas līdz ar jaunveidoto vai ieceri pārveidot un izveidot jaunu pedagoģisku medicīnisko darba dienestu. Šī iecera šobrīd ministra kabinetā ir atlikta, tāpēc tūlītēji izmaiņas šo komisiju darbā pēc 1. septembra vēl nebūs, ja vien katra novada ietvaros nav kaut kādas savas izmaiņas un ieceras attiecībā uz šo te komisiju skaitu plānotas. Par tālākām, teiksim, darbībām, kā varētu attīstīties darbs ar pedagoģisku medicīniskām komisijām, mēs jau jūs tad informēsim arī plānotajos semināros gada otrā pusē. Par vakcināciju, testēšanu, masku nesāšanu jums nejautātu. Tie nav jautājumi, uz kuriem jūs sniegtu tādas visaptarošas atbildes. Par visiem šiem jautājumiem es noteikti varu aicināt iepazīties ar plašu materiālu klāstu, ko šobrīd kolēģi gan ministrijā, gan visās mūsu iestādēs papildus gatavo skaidrojošu materiālu ar tiem iepazīties gan mājaslapā, gan arī sociālos tīklos. Un droši vien vēlreiz gribu akcentēt, ka jau pirmdien, 23. augustā, visu šo jautājumu klāsts tiks detalizēti apskatīts Latvijas pašvaldības savienības organizētajā seminārā, kur tātad ļoti detalizēti par dažādām izglītības posmēm un iestādēm arī pievērsīs šos jautājumus. Tā kā mēs noteikti, es domāju, ka kopumā esam ieinteresēti, lai cilvēki joprojām jautā neskaidrības, tas palīdzēs vienkārši vēl vairāk šos apkopot un veidot tādus materiālus, kas cilvēkiem tad ir saprotama un atrisina to situāciju. Seminārā, webinārā, jo tas būs arī tiešsaistē. Tas ir tiešsaistē arī Latvijas paša. Kāpēc es jums to jautāju? Jā. Tāpēc, ka ja man te ir jāaplēš kaut kāda procentuāla attiecība, es teiktu, ka 70 pat līdz 75% jautājumu attiecas tieši uz šīm trim lietām. Vakcinācija, masku nesāšana, testēšana. Jā. Es domāju, tas ir saprotams, ņemot vērā, ka vakar tieši ir tapuši šie kopējie lēmumi. Un, protams, ka šajā laikā mēs visi centīsimies gan rast atbildes tiem jautājumiem, kas vēl ir neskaidri, un vēl skaidrot, lai cilvēkiem. Un es domāju, ka mēs pat darīsim tā, ka mēs
mēs šos jautājumus pārsūtīsim arī dzen pašvaldību savienībai, lai viņi viņus izmanto vēl atlikušās dienas līdz pirmdienai, lai saprastu, kas ir tas, kas pamatā pedagogus interesē. Jā, jo tur būs arī veselības sektors plaši pārstāvēts Jā. Šajos jautājumos, Jā. Kas noteikti vēl kompetentākus to atbildēs. Super. Paldies. Lēņas kundze, paldies jums liels. Ir, protams, cienījamie konferences apmeklētāji, ir virkni jautājumu, kas ir ar absolūti pašsaprotamām atbildēm. Es pat uzņemtos atbildību uz vienu otru no tiem atbildēt, nebūdams jūsu sistēmas dalībnieks un darbinieks. Nu, piemēram, šeit diezgan uzstājīgi kāds pedagogs vaicā, kā tad Piķis un Zēvēl galu galā būs, vai 10. 12. Klašu skolēni, kuri ir vakcinēti, kopā ar skolotāju, kurš ir vakcinēts, drīkstēs apmeklēt sabiedriskus pasākumus, piemēram, izstādes, teātra, izrādes vai koncerts. Mīļie draugi, atbilde visticamāk skan, protams, ka varēs. Ja šiem cilvēkiem būs derīgs, kā tagad smalki saka, sadarbspējīgs Covid certifikāts par izslimošanu vai vakcināciju. Es neredzu nevienu iemeslu, kāpēc, lai viņi nedrīkstētu apmeklēt kādus koncertus vai teātru izrādes, vienīgi, ja nu valstī iestājās atkal pilnīgs kārtējais lockdowns. Un tas ir vēl citos jautājumos apskatīts. Šis cilvēki prasa, ko tad darīs, kad būs lielais trešais lockdowns? Vai tad skolēni, vidusskolēni varēs nākt klātienē uz skolu? Nu, protams, nevarēs. Ja valstī ir lockdowns, tad valstī ir piejoda lockdowns un nekādas klātienes mācības nenotiek. Nu, tas taču ir, man liekas, pirmās klases bērnam skaidrs. Labi, turpinam konferences, mīļie draugi, es ar lielu prieku dodu vārdu. Tagad, pareizi, paldies, ka jūs man atgādinājāt. Apkopojam rezultātus jautājumam, kuru mēs uzdevām pirms Leiņas kundzes uzstāšanās. Mēs jautājām jums, mūsu konferences apmeklētājiem, mēs jautājām tātad, norādiet lūdzu attālinātajā mācību procesā gūto pieredzi, kuru jūs uzskatāt par tik vērtīgu, lai to attīstītu arī šajā mācību gadā. Un tagad, ko mēs te redzam? Kāds ir jūsu sniegtās atbildes? Tūlīt atpaskatāmies. Tā. Nu, piemēram, mājasdarbu iesniegšana elektroniski, mācību procesa dažādošana. Ļoti bieži ir sastopama atbilde digitālās prasmes, digitālā pratība. Nu, nenoliedzami, cilvēki ir attīstījuši savas prasmes, izmantot datortehniku, nemitīgi ar viņu darbojoties pareizi. Digitālo rīku izmantošana, sapulces. Papildu laiks, lai mācītos, sadarbība digitālā vidē. Kā tas mentimēters ranžē, ko nozīmē zila krāsa, zaļa krāsa un sarkana krāsa šīm atbildēm? Kurš man var to paskaidrot? Vienkārši, lai izskatītos smukāk pareizi. Labi, bet ja es drīkstu veikt šeit kaut kādu novērtēšanu, un nav jau variantu, man jāuzņemās šī atbildība, es teiktu, ka tā digitālo prasmju pilnveidošana ir laikam tas lielākais ieguvums, ko attālinātā mācīšanās ir devusi, un pilnīgi iespējams, ka zināmos variantos šī attālinātā pieeja būs arī jāsaklabā. Es personīgi domāju, ka lielākais galvenais ieguvums ir informācijas tehnoloģiju sektorā tas milzīgais sprādzienu veida attīstības bums, kas notika pagājušā gada laikā, respektīvi, cik milzīgā ātrumā tika pilnveidotas tās tehnoloģijas, lai mums neuzkārtos sapulces, kurās piedalās vienlaicīgi simti un pat brīžiem tūkstoši dalībnieku. Lūk, vēl pirms diviem gadiem tas bija bišķiņa zinātniskā fantastika. Tagad, lūk, tas notiek un... Mums jāsaka paldies, ka mums Latvijā ir viss kārtībā ar internetu pieslēgumiem, ar tīkla, ātrumu un caurlaidību un vispārējo. Es domāju, tas ir tas lielākais iegūms un to noteikti vajag turpināt pilnveidot. Paldies jums visiem, kas sniedz atbildes, tiešām no sirds.